Rudens birdina lapas, mēs savukārt turpinam bradāt starp rindām. Latvijas futbols nodeva sveiciens futbola nācijai, tātad visiem latviešiem. Un vēlreiz pasvītroju to, ka šī ir ļoti vienkārša spēle, tāpēc to pasaulē spēlē ļoti daudz. Attiecīgi, to var viegli iemācīties. Ļoti lieli bari māk to darīt ļoti labi, bet tie, kas ir mazākumā, nu, tiem ir jācenšas spēlēt labāk. Mēs nācija līgā savā grupiņā esam trešie, un droši vien, ka augstāk arī netiksim. Aizmirstam jau par to, vai nokritīsim zemāk, arī par to aizmirstam, nosaukšu, ka Fēras, Malta un Andora, tas ir punduru valsts, un mēs uz tā fona, dzirdot šo vārdu, punduru valsts, mums liekas, ka tas mums uzdzen kaut kādā mērā stresu, pumps, rad un tam līdzīgi. Nu, mierīgi, visi kārtībā. Mēs esam izcīnījuši četrus nešķirts, vienreiz zaudējuši, un pašaizliedzība tas, ko mēs parādījām pēdējā nešķirtā pret Fērsalām, nebija nekādas vainas. Jā. To jau arī akcentējuši ir speciālisti, tas pats Mārs Verpakovs, kas saka, viņš, nu, ja nevaram ar meistarību, tam mēģinam vismaz ar centību. Centība ir, tā ir labā ziņa, kur ir mūsu vieta, te tā arī ir. Atgādināšu vien, ka pēdējo 4 gadu laikā mums ir mainījušies 5 treneri. Tas nozīmē, ko tas nozīmē? Nu, ne jau treneros ir problēma. Ja? Jaunatnes treneros ir problēma, ne izlas treneros. Bet tagad mierīgi atgriežamies pie tās vidas, kas it kā pelna ar futbola naudu, un tā ir virslīga. RFS futbola klubs paziņoja, ka viņi ir tā kā vienojušies ar amerikāņiem, Ziemeļamerikas spēcīgākā līga, MLS, tā ir nolēmusi, viens no tiem klubiem, kas ir Čikāgā, nolēmusi ir iegādāties Nigērijas uzbrucēju, kas spēlē Latvijā, Chinonso Oforu, un runā, ka $1 miljons transfers un tamlīdzīgi, taču kopumā te ir stāsts par virslīgas konceptu, jo virslīgas koncepts ir aģentu ballīte. Aģenti velk cauri tiksim, tā Ziemeļāfrikāņus, nu, vēl kādus tur, ko viņi dabū, ja, potenciāli tirgū, kurus var iespēlēt, un pēc tam notiek šo spēlētāju tirgošanu vai izmešanu miskastē, ļoti vienkārši. Latvijas virslīga ir perfekts placdarms tam, tieši tāpēc arī ir cīņa par to, lai šis limits, leģionāra limits būtu pietiekam augsts, lai pietiekam daudz džekus var izlaist cauri, lai tiem nebūtu kaut kur tur jāsēž, jo vairāk var izlaist caur, nu, teiksim, sastāvu, caur kalendāra dzirnavām, jo lielāk iespēja tiešām izsijāt tos graudus, kurus kādā brīdī kāds nopērk. Nav teikts, ka visa nauda iebirst klubā, tā atkal ir vienošanās ar aģenti, jo atgādināšu labi, RFS gadījumā varbūt ir tā, ka tur aģentam nav tik liela loma pie tām algām, ja, jo lielākā daļa no aģentiem arī paši nosedz futbolista algas. Tā arī tāda mīlīga īpatnība. Viens bariņš no ļaudīm saka, ka tieši tāpēc Latvijas izlasē tik labi nesokās futbola laukumā, jo ir ļoti daudz ārzemnieku virslīgā un mūsē netiek pie šprices. Jāsaka, ir treniņu procesā, atbraucoties spēlētāji, spēlē, nu, tie nav slikti cilvēki, tie nav slikti futbolisti, kas to dara. Konkurē par vietu sastāvā, mēģina pierādīt sev, ja tu to apspēlē, ja tu viņu vari apspēlēt, izkonkurēt, tas nozīmē, ka arī tev kādā brīdī ieraudzīs. Protams, ka spēļu praksa ir mazāk mūsu futbolistiem, taču kopumā Latvijas futbola virslīgai diez vai varētu piemeklēt citu konceptu. Ja tie cilvēki, kas ir traki un tērē naudu futbolam un pārsvarā tērē tikai trakiem, tad viņi kaut kādā veidā meklē atbildi uz jautājumu, kas man par to būs. Un vienā brīdī vai no tu netērē vairāk un aizvē prom, vai arī izdomā veidu, kā iegūt naudu un šī naudas iegūšana šādā veidā. Važot cauri šiem staļiem leģionārs. Līdz ar to, tu tiec pie naudiņas, varbūt tu tiec arī kaut kādā Eiropas kausa izcīņā, Čempionu līgas kaut kādās kvalifikācijās, kur atkal UEFA tev piešpricē, bet kopumā šī ir futbola aģenta balīte. Pēteris Skudra un viņa trenētie Rīgas Dinamo. Viņi šobrīd atrodas tabulā tur, kur atrodas, un droši vien, kad ir pārsteigt par katru punktu, par katru uzvaru, nu, es atvainojos, ja es pieminu vārdu uzvaru Dinamo sakarā, bet par katru punktu viņi ir priecīgi, un ja sanāk, tad Pēteris saka šādas vārdas. Viņš saka, domāju, ka spēlējām labi, tikai mums šobrīd ir jāatrod veids, kā iemest ripu vārtos. Ļoti vienkārši, labi šķēpmetēji arī ir labi, viņi tikai tūmēt.
Ja? Citādi viņi ir labi. Piemēram, labs ķirurgs ir ļoti labs ķirurgs, ja viņš iemācās vēl ar skalpeli, viņš vispār super, bet tā viņš ir labs džeks. Nu tā ir ar hokejistiem. Smieklīgi jau skan, viss ir forši, tagad tikai jāatrod veids, kā iemest ripu vārtos. Nu tas ir vienīgais, kas viņiem ir jāatrod. Ja? Citādi jau hokeja nespēlē. Jāiemet ripu vārtos vai ir jānosargā savējie. Nekas vairāk. Tā plūstoši pārējām pie lietas, kas saucās Mejas un Miķeļa Redli gadījums, jo pagājušajā nedēļā mēs tā kā pieminējām, ka klubs uzteica viņiem darbiņu. Es pat pakauninājumu Rīgas Dinamo vadību sakot, ka pret veterāniem jāizturās ar lielāku cieņu un tam līdzīgi. Pilsētā runā, ka gadījums ir īpašs, un arī tad es saku pret veterāniem jāizturās ar cieņu, bet gadījums īpašs kādā ziņā. It kā abi divi, bet tā pilsēta runā, abi divi esot dzēruši. Hokejā. Baigais brīnums. Hokejisti dzer? Mēs to nezinājām. Mums tas ir pārsteigums. Profesionālais sportisti lieto alkoholu. O, kāds pārsteigums. Un tāpēc viņi smet ārā no darba. Nu, ja viņi ir tā kā Braila Laivinieki plostojuši tur nedēļu. Tas ir cits stāsts. Bet tad več. Lai jaunajiem būtu mācība, lai jaunajiem būtu piemērs un lierīvēt viņiem zem degu un visu, ko var ierīvēt, tad pasakiet skaidri. Tādas lietas mēs nepieļausim. Tas, kas attiecās uz disciplīnu, uz sportisko režīmu, mēs dzērājus savā komandā neturam. Jā, bet to jau neviens nesaka. Tas nozīmē, ka hokejs tikai dzēra. Un tas jau nav nekas. Bet kontinentālās hokeja līgas sakarā, te mēs varam atkal likt aizdomāties par stāstu, kādas ir problēmas šajā līgā. Jo līga ir ieviesusi tā saukto karsto līniju. Nu, tas tā kā trauksmes cēlē. Kaut kas līdzīgs. Ja? Piemēram, nu, tu gribi nostučīt kādu vai nu, teiksim tā, pasūdzēties par kādu. KHL ir ievies uz karsto līniju oriģināli. Nu, mēs tūt redzēsim to problēmu spektru, kas viņiem ir svarīgi. Kurā brīdī vajadzētu izmantot šo karsto līniju? Viņi pārredz, ka tas varētu būt tad, ja liek likmes uz pret vai uz savu komandu, nu, respektīvi manipulācijas ar totalizātoru. Tad, protams, tas ir dopings. Un tad izskaust algu kavēšanos. Viņi jau skaļi par to līdz šim nav runājuši. It kā tādas lietas nebūtu. Ja? Tajā pašā laikā, nu, ja tev kavējās alga, nu, piezvan uz karsto līniju. Ja? Esi trauksmes cēlājs. Nu, tas tā mīlīgi. Nu, šajā ziņā jau Miķels ar Gintmei varētu mierīgi izmantot šo telefonu. Ja? Nu, piemēram, teikt, nu, kā mēs tikai dzērām, ja? Atjaunēt mūsu darbā. Ja? Vai tieši otrādi, ja mūs izmet negodīgi. Vai šo līniju var izmantot arī treners un nosūdzēt sportistus, piemēram. Ja? Met, nu, neņemiet nevienā komandā, viņus varētu, tāpēc, ka viņi ir nu, nekārtīgi un neprot uzbēt. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponoru temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Ar man pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu...